Es vēlos nofilmēt šo video saistībā ar kādu tēmu, kas man neliek mieru jau kādu laiku. Un vakar es redzēju Facebookā Edija Pālēna fotogrāfiju ar brīvības pieminekli un es sapratu, ka es vēlos uzzināt arī tavas domas saistībā ar šo tēmu. Pirms kādu laiku sabiedrībā norisinājās ļoti spraigas un asas diskusijas par vēlēšanām. Šajā brīdī es satiku kādu interesantu cilvēku, ar kuru man radās ļoti interesanta diskusija. Un beigās es viņam uzdevu tādu ezotērisku jautājumu un es prasīju, kāpēc mūsu valstī it kā viss ir kārtībā, bet ir tāda sajūta, ka mēs spāram vienu soli uz priekšu un divus atpakaļ. Un viņš teica, ka man ir jāpadomā, kas notiek ar mūsu valsts brīvības pieminekli un valsts ģērbona. Tajā brīdī es mazliet samulsu, jo man likās, ka es zinu, kā izskatās mūsu valsts simbolika. Tieši tāpēc šobrīd es vēlos uzdot arī tavu jautājumu. Kā tev liekas, kā izskatās mūsu brīvības piemineklis? Vai tas ir variants A vai tas ir variants B? Un kādas ir atšķirības, kuras tu spēji pamanīt starp šiem abiem attēliem. Kamēr tu domā pāris faktu no vēstures, ideja celt brīvības cīņām veltītu pieminekli parādījās 1922. Gadā pēc vairākiem konkursiem tika izvēlēts Kārļa Zāles projekts Mirdzi kā zvaigzne. Brīvības piemineklis celts 1935. Gadā un tas ir Latvijas valstiskuma, Latviešu tautas vienotības, neatkarības un brīvības simbols. Brīvības tēls ir jauna sieviete, kur rokās tur trīs zeltītas zvaigznes un tās simbolizē brīvību un vēsturiskos Latvijas novadus, apvienotā Kurzeme, Zemgale, Vidzeme un Latgale. Valsts ģerbons savukārt ir radies 1921. Gadā, un to radīja grafiķis Vilhelms Krūmiņš, bet galīgajā variantā korekcijas izdarīja Rihards Zariņš. Nu ko, pareizā atbilde ir B. Tieši šādi izskatās mūsu piemineklis. Un iespējams, ka jūs pamanījāt, ka divas no zvaigznēm atrodas mazliet citādākā pozīcijā nekā augšējā zvaigzne. Pieci staru zvaigzne ir saukta arī par pentagramu, jo tam ir pieci stari, un tas ir viens no vecākajiem simboliem pasaulē. To var atrast visās pasaules kultūrās, un cilvēki no sirds tic, ka tas sargā no ļaunuma, nelēmēm un arī dēmoniem. Stari simbolizē uguni, ūdeni, zemi, vēju un garu. Šis simbols tika izmantots kā laimes, veselības, aizsardzības un veiksmes piešķiršanas talismans. Viduslaiko šī zīme tika zīmēta uz mājdurvīm un logiem, lai nelaistu mājā ļaunumu. Zvaigzne kā gaismas nesējas tumšajās debesīs simbolizē garīgo gaismu, kas cauruļ tumsu, un zvaigznes ir augstāko un pat nesasniedzamo ideālu simbols. Bieži dzejnieki savās rindās izmanto tādas mākslinieciskās izteiksmes formas, kā nokļūt līdz zvaigznēm. Arī reliģiskajā kontekstā zvaigzne, jeb eņģelis, vadīja trīs austrumu gudros ceļā uz Betlēm. Zinot to, ko reprezentē šīs zvaigznes, kā simbols, liekas pilnīgi loģiski, ka tās atrodas mūsu pieminekļa augšā, un piemineklis pēc savas būtības ir nevis funkcionāla būva, kurai būtu kāda noteikta funkcija, piemēram, kā mājai vai tiltam vai ceļam, pieminekļa vienīgais uzdevums ir pieminēt. Un cilvēkam skatoties uz šo pieminekli vajadzētu atcerēties notikumus, kas ir saistīti ar mūsu valsts vēsturi, domāt par nākotni, cerēt uz ideāliem, cerēt uz kaut ko labāku. Un pat ja šie tie ideāli ir nesasniedzami, tas ir tāds kā vektors, kas palīdz nenomaldīties no ceļa un katrs cilvēks var mēģināt virzīt savu dzīvi šo ideālu virzienā. Un tas liek domāt, ka šī pieminekļa idejas autoriem uzdevums ir bijis ļoti, ļoti atbildīgs, jo vienā piemineklī ir nepieciešams integrēt iekšā visus šos simbolus. Un, protams, ka padomāt arī par to, lai šis piemineklis būtu estētiski baudāms. Tie cilvēki, kas pamanīja atšķirības, noteikti redzēja, ka divas no zvaigznēm stāv it kā ar kājām gaisā. Un arī šādai zīmē ir savs skaidrojums. Apgrieztais pentakls ir saistīts ar ļaunumu un sātanu. Ja vertikālā versija saistīta ar dievu, tad apgrieztā ar velnu. Šādu skaidrojumu noteikti vairāk var sastapt tieši reliģiskajā kontekstā. Abi apakšējie stari pagriezti uz augšu simbolizē ragus. Tā tiek saistīta ar cilvēku tumšo pusi, vēlmēm, mantkārību un citām baudām. 19. Gadsimtā Elfijas slevīja attālošo simbolu kā āzi, kurš pacēlis ragus, gatavs cīnīties ar debesīm. Šim simbolam piemīt šādu nozīmi kristietības kontekstā un to izmanto organizācijas, kuras pārsvarā nodarbojas ar sātanismu. Man samulsināja tas, ka divas no šīm zvaigznēm ir sagriezts otrādāk, un iespējams, ka kāds mākslinieks teiks, ka tā ir tikai sagadīšanās un tas ir tikai dizaina jautājums,
Iespējams, ka tādas arī ir, bet vai tas ir pareizi? Runājot par ticību, ticība kā fenomens noteikti ir tā, kas mūs cilvēks atšķir no dzīvniekiem, un nevarētu noliekt, ka ticībai noteikti bieži nav sastopama daudz un dažādi zinātniskie pētījumi vai stingri zinātnē balstīti pierādījumi, bet ir skaidrs, ka cilvēks tic lietām, vai tā būtu reliģija, vai tie būtu simboli, vai notikumi. Un ņemot vērā to, ka Latvijas sabiedrībā pēdējos gados mūsu pašu spēka zīmes piedzīvo tādu kā renesans, cilvēki ir gatavi šīs te zīmes integrēt savā dzīvē. Viņi viņas ir gatavi nāsāt uz apģērba vai lietot telefonu vāciņos. Viņi pat ir gatavi viņas tetovēt. Un tas nozīmē, ka cilvēki tic lietām, viņi tic simboliem un talismaniem, un katra cilvēka brīvā griba ir ticēt tam, kam viņš vēlas. Un tagad jautājums tev, ja tev būtu jāizveido savas firmas logotips, kurā tu vēlētos integrēt zvaigzni, vai, piemēram, tu vēlētos savu jaunu tetovējumu, kurā būtu attēlota zvaigzne, kā tu attēlotu šo zvaigzni? Tagad, zinot to, ko reprezentē šī te apgrieztā piecstara zvaigzne, liekas interesanti, ka daudz notikumu mūsu sabiedrībā tiešām sasaistās, jo pēdējā laikā mūsu sabiedrība pāršalc ļoti daudz un dažādi skandāli, kas ir saistīti ar mūsu valdību, ar domi, ar cilvēkiem, kas atrodas pie varas. Un tā vien liekas, ka šie te cilvēki nav augstāko ideālu vadīti, un viņi nav vērsti uz tautas labumu celšanu un veicināšanu, un ir sajūta, ka politiķi vienkārši merkantilu mērķu vadīti spēlē šīs te spēles pie lielā valdības galda, un mēs arī redzam to, ka sabiedrības aktivitāte vēlēšanās ir bijusi ļoti, ļoti zema, un cilvēki nevisai vēlas ticēt šim te valsts aparātam. Un ja mēs sasaistam šīs te apgrieztās zvaigznes nozīme ar šiem te notikumiem mūsu sabiedrībā, tad varētu teikt, ka tur ir kāda saikne. Es domāju, ka lielu un nozīmīgu jautājumu priekšā katrs no mums noteikti kārtīgi izvērtē, kas ir simboli, kur mēs vēlamies integrēt savā dzīvē, un ja zvaigzne ir simbols, kas attēlo visu labo un ideālo šajā sabiedrībā, vai valsts piemineklis nav īstā vieta, kur šīm tas zvaigznēm būtu jābūt attēlotām pareizi? Es priecāšos par taviem komentāriem, par tavām domām, un man no tiesas interesē, cik ļoti svarīgi tev liekas tas, kā zvaigznes tiek attēlotas mūsu brīvības piemineklī. Paldies!